Labs vakars, vēlreiz jūs mājās. Raidījums preses klubs vēl turpmāko pusstundiņu jūs ekrānos. Un tiem, kas mums tikko ir sākuši skatīties, pie manis šodien ciemojās uzņēmējs, šoumenis, pavārs Elmārs Tannis. Blaumaņielas saimnieks arī, kā zināms, citiem. Ja? Blaumaņielā. Pasākumu rīkotāji, kā arī vadītāji Līga Abakuka un veidziska astroloģa Ines Davidsona. Nu, ko vēl nobeidzot par Oļeku Znaraku? Nu, viņš tomēr ir tas mūsējais. Un, ja mēs pieņemam, ka tā būtu mūsu izlase, tas būtu Latvijas izlase un būtu šāda situācija, ko tad mēs runātu? Nu, kā tu būtu? Tad mēs citu dziesmu došai dziedātu. Nu? Es nezinu. Man viņš nebūtu mūsējais, ja viņš aiziet un pie Krievijas. Man liekas, man tas neiet cauri personīgi. Es saprotu, ka tas ir darbs, bet man liekas, es nevaru. Esmu spēlējis izlasē Kanādā, man nelikās pareizi, ka es tagad varētu iet nākamā sezonā spēlēt Amerikas izlasē. Mm-hmm. Nu, cieņi pret savu valsts, man liekas, nu, tad jāizvēlās. Man liekas, tas ir lēmums, ka katram cilvēkam jāpēc. Es saprotu, ka tas ir darbs, bet man tas nelikās korekti. Bet tad tur nav tikai Znaraks, tur taču ir arī Vītoliņš, kas ir palīgs. Droši vien arī. Tas arī ir mūsējais. Droši vien arī, bet neliekās ētiski pareizi. Nu, es nezinu. Man tas es varbūt nepareizi, man liekas, nu, es stāvu pie savu karu, kā es tad pēc tam tev jāstāv? Tev tad jāstāv pēc tam pie Vītoliņa, tad jāstāv, ka viņi vinnēja savu zelta medāli, viņam tur jāstāv Latvijas karogu. Šitā te un jādzied Krievijas antēm, vai ne? Nu, normāli? Nu jā, tas ir īstenībā tās tikai jautājums. Protams, bet lai mēs tagad ietu, nu tās, tas īstenībā tad ir tāds kurināšana, tad Latvija, Krievi, kā tu tā varēji un tā. Un, tā varēja būt Vācija. Protams, es piemēram, tas ir katra cilvēka, es arī nevarētu tā, jo es esmu pārāk patriotiski, lai kaut ko tā darītu. Un es zinu, ka piemēram, man liekas, ka latviešu treneris tiesi vai rādīt kaut kāds tāds žests, tas mums tīri mentalitātē nav it kā. Bet tu rādītu kādam? Tu būtu tiešām ļoti nokaitināta. Es varbūt parādītu kulaku kaut kā tā. Tur. Nu, ja tiešām, jo tas ir mūsu, hokejs ir mūsu sporta veids īstenībā. Pa lielam mums ir tā, nu, man tēvs uz katru čempionātu brauc. Nu, tur ir pilnīgs kosmos, kas tur notiek. Kā mūsēji atbalsta. Un tas ir tās sajūtas. Varbūt, jā. Nu, bet tad, kad mūsējie dabūja no tiesneša pa pakaļ par to, kad Daugaviņu vārds neieskaitīja. Nu, es domāju, ka tur ne tikai šitā parādība, bet arī tie, kas steidēja mājās. Es domāju, ka tur jau gāja un kā, lai tiek pie viņa, lai viņu nozūmētu kaut ko, es nezinu, izdarītu. Protams, jā. Tas ir to, kā jūs par to kaut ko tādu. Nu? Ar mans buču savā raidījumā meti šautri. Jā, katrs ir izrādes savā atvēlēs. Latvijas labākais lokšāvēs mērķis, starp citu. Tas bija tā, nu, tā humora. Bet zini kā, tagad jau pasaulē visur ir sevišķi futbolē, tas fair play, baigi iziet uz šitā tie anti-rasismu un vēl godīgu spēli un tā. Kafija var tagad fair trade tirgo. Kas? Kafija arī fair trade tirgo. Ah, nu fair trade un... Jā, nu tā ir tā. Īstenībā tā ētiskā morālā, teiksim, lietas, ko drīkst un ko nedrīkst arī. Futbolā, kad es spēlēju futbolu, kad es atkal, tev ir džeki, kas tev, teiksim, izlasa spēle, vienalga, kurā spēlē, bet tur ir valsts un tā, kur viņi tev skrien viņiem, treneri pasaka, vai skrien viņiem garām, mēģina viņu aģitēt to spēlētāju, viņi tev iespļauj sejā. Neviens neredz, un tad tev uznāk dusums, lai tu varētu viņam kaut ko izdarīt, lai tev, un tad tu tiks izmest no spēles. Un tas ir tas nepareizi. Un tā godīga spēle jābūt. Godīga spēle arī, teiksim, tādam Znarakam. Znarakam arī jārāda arī bērniem, visiem pāriem, kas rāda viņam pienākās. Tāds sots, ka viņš ir vienkārši, viņš nedrīkst tādā pozīcijā rādīties. Politiski mūs jau arī nerāda Putinam kaut kādu pirkstu vai kaut ko tamlīdzīgu, vai kaut ko, ka viņi gribētu vai ne. Viņam jātur diplomātiski kaut kādu. Nekas tu lās sāksies futbols, tur jau vispār klauni tik krīt un tik nu, tur ir kādi klauni. Ne, nu, kad esmu aktieri mētīgi diezgan augsti tiem arī daudziem džekiem, kas tur spēlē. Patiešām, un arī īstenībā šajā čempionātā jau varēja novarāt, ka hokejā ir ienākusi diezgan liela aktieru meistarība. Jā. Bet arī īstenībā šis hokeja čempionāts jau tik pasludināts par to, kad viņu tā kā... Par amatieru teātri.
netaču. Par teātru, bet par to, ka visiem lika izvairīties no kautiņiem, no tādu. Īstenībā baigi daudz kautiņu nebija. Nu jā, mūsējie īstenībā nedisciplinēti spēlētāji un tā. Kaut kā man tas pārsteidza īstenībā. Kā? Liks, labi, labi. Parunājam par kaut ko citu, parunājam par nākamo tēmu. Par pludmalēm. Un šeit arī portālā TVNet ir raksts par to, ka Rīgas pilsētas pludmales ir gatavas sezonai. Nu, kā jums šķiet par šīm pludmalēm? Mēs tur varam justies droši šajās pilsētas pludmalēs? Tepat, kas ir tū centram, pieejam visiem? Nu, ja tu skaties šī bilde, kas es te parādās, tad īstenībā baigi kolosāk. Cilvēks skrien pa ūdens virši, jā. Šitie čeks skrien pa virši, jā. Kaut kas tam kārtībā, jā. Šitie te ir bērni priekšā, viņi tur ir. Tas ir, tas ir. Šī fotogrāfija uzņemta ir Lucavsalā, kur tiešām ļoti, ļoti seklas ir. Man pašam ir nācies ar veikbordu pabraukt tur. Ja nu sanāk nokrist, tad ūdens dziļums ir līdz ceļiem. Nedroši tur krist ir tajā veikbordā. Jā, nu tāpēc saka, ūdens līdz ceļiem ir. Un ja tu tomēr krīti, tad viss, tad tu esi ar galvu gruntī. Tā kā jāuzmanās. Jāzina. Bet mēs runājam par pludmalēm. Jā, bet tas ir... Tur arī ir tas veikbords, kā piemēram, ir gatava vai nav gatava, kurš uzņemsies atbildīt. Ja tu taisi, tu kanti, teiksim, paņemtu jau šitā, vai ne? Tu esi ūdeni iekšā tieši tā. Ar veikbordu, jā? Protams. Tad vai ir gatava vai nav gatava? Bet šeit vairāk runa ir par to, ka, nu, kad cik sakot pludmales, cik labi iekārtotas, cik ir atkrituma novietnes un tā tālāk. Toletes. Lai kur pārģērbties toletes. Mm. Nu, viss. Man nav problēmas, es nāku no Ventspils galu un paldies mūsu tēvam, Aivaram Lembergam, tur viss ir par skaisto. Nu, tur es tiešām aizēju uz pludmali, man nav nekāda problēma pārģērbties, tur atpūsties. Bet, ja godīgi sakot par Rīgas pludmalēm, tas, kas ir pilsētā, nekad mūžā. Es nezinu, es nevaru iedomāties, ka es braucu garā pa tiltu, kas tur ir pa pludmali. Vanša tilta? Jā, kaut kur... Tur bija tās nošķaudz lielā, jā? Jā, un tur liekas, viens tur brauc mašīnas garām, tur ir tik neforši, ne gais, ne arī ūdens, kas tur varbūt tīrs. Es nekad mūžā tur nepeldētos. Man liekas, ka forši... Nē, nu, tikai no tā iedomā. Tas ir tas pats, kad padomā vienkārši par tādu lietu, ka ne visiem ir mašīnas. Bet vilcieni visiem... Ne visi var atļauties ar vilcienu. Nu, reāli, teiksim... Tās lietas viņas ir uzsēgta, tāpat kā publiskie parki kādreiz nedrīkstēs, ne tagad drīkst sēdēt zālī, tev ir nedrīkst. Ja tu dzīvo pilsētas centrā un tev ir bebītes un kaut ko tam ir maz bērni, bet tu nevar atļauties aizbraukt, un tas forši, kad ir aizķāpot ar kājām. Bet viņas ir drausmīgā skatā, man liekas. Es domāju, ka tas ūdens nav tīrs, tur peldēties savu bērnu, es nelaistu, ir kurā gadījumā. Tur ir tīri to ūdeni. Bet cik mums ir tās pludmales, kurš ir tīrs un kurš netīrs? Man liekas, ka centrā Rīgas īsti tur... Varkaļos, Daugavpilī, vecāķos, Bābelītes, tur kaut kāda noteikti ir, kur tas viss ir. Jā, šis ir Rīgas domas pilsētas pludmales, tā kā jā. Kur ir tās sakas? Oficiālās pludmales, protams, pludmale līrīgi, kaut jau kurā vietā. Viņi ir gatavi, viņi nav gatavi. Viņas ir gatavas, jā. Ines, kā tev ar šīm peldvietām? Tu esi klusis kā kaps par peldvietām, nozīmē, ka tu nepeldies, jā? Es izvairos no publiskām ūdens tvertnēm, jo neuzskatu viņus par pietiekoši tīrām. Tad uz akvaparku arī nebrauc, jā? Nē, bet no tāda drošības viedokļa, ja mēs uzskatām, cik ūdens kā elements ir drošs, tad es domāju, ka šīs dienas gadījums pilsētā, kur tika autobuss uzbraucis sievietē ar bērnu, pierāda, ka ūdens nav lielākais risks, lai gan, protams, vasaras sezonā tas ir ļoti būtisks faktors, ko izvērtēt dodoties uz pludmalēm. Tev runāja par to Čīpsalas pludmali, ko tu jau minēji, braucot garām. Nu, es skatos skeptiski uz tādām vietām, tāpēc, ka turpat blakus ir osts, noteikti visādi pārkošanas darbi un tā tālāk. Nu, tā, nu, tas tūms, nu, ka kopā, nu, blakus. Mēs jau neesam tomēr Indijā Gangā vienā krastā svaicinieki mazgājās un nešu ūdeni vēl 1000 km ar kājām, un otrā Gangas krastā tiek dedzināt līķi. Bet, ziniet, es dzīvoju Jūrmalānu, jums pastāstīšu, ka karstā tveicīgā pēcpusdienā nobraucot gar pludmali, pat tie, kas var atļauties braukt ar vilcienu, atstāja tur tādu dvangu aiz sevis ūdenī, kad nu, nav patīkama, līdz ar ko tā infrastruktūra arī tur nav pietiekoši sakārtota, lai tā atpūtnieku ikdiena tur būtu higieniska arī pēc viņu aizbraukšanas prom. Tāpēc ar jūru, kā atklāts ūdens, kur vajadzētu būt tīrs un viss kārtībā, nebūtu nav tā patīkamākā vieta reizēm. Nu, līdzīgi, viss, kas nonāk tur, arī gandrīz paliek, tā kā tu neesi izvēlējies pareizo lokācijas, vai tev jābrauc ar tevi Rīgas uz Ventspilu, kur ir atklātā jūra. Pie manis uz Ventspilu vai arī pie manis uz bišķiņu uz Ogres pusi,
tur ir mazā jugla apkārt un mešs man ir, un man pietiek ar to, kad es izklāju savu sedziņu, savu pufi kārā, un man tur rūpīt, un es tikai tā vienkārši kājiņas vai kādas, pat īstenībā man pat pie mājām nepatīk tā iebrist kaut kādos par tādos. Man ir būt laikam vai kaut kā citu, tur es nezinu, tur Meksiku vai okay, kur ir tas skaistais ūdentiņš, tīrs, dzidrs un smaržīgs. Bet mēs esam Latvijā, nu, kur te... mēs jau nav tādi. Tad es uztaisu basēni. Jā, nu labi par šīm. Latgalē. Ir tāda, jā. Ir kaut kā tāda. Bet es varu pludmālē, es teiktu, pie Saulkrastiem, kur es esmu tagad Sauriet vairākas reizes braucis tagad skatīties. Vakarā ir vienkārši. Cik romantiski, jā. Ir bet reāli kolosāli ir tas, ka izbrauc un saprot, ka tur nav cilvēki. Nu, 8-9 vakarā ir fantastiski, es pirmajā domāju, šitā reklāma vismaz sabojās man šito te romantisko pastāju. Bet man liekas, ka cilvēki nebrauc un vakarā ir tik kolosāli. Tā ir reāli staigā par jūriņu un nevis tikai lielā publiskā vietā, kā teiksim, aizbraukt uz jūrmalu, tur tūkstošiem staigā. Ja? Bet mums Latvija ir tik bagātīga ar jūrmalām. Ja? Nē, tas, kas var, tas jā, protams, tu arī, zini, kur arī, ir, ar ko aizbrauk, un tev ir ar nu, arī, jā, savu mašīnu, protams, tas ir jā. Man arī sapcīt patīk ne tikai vasarā, bet tad, kad nāk tie negaisi visi, un tad saukusies, kur tu piebrauc, un tur viss bango, un tad tur nav jāstaigā, vai jāliek savus deķītus tur, kur kāds ir izmetis cigaretes, kāds ir tur atstājis serdi, vai... Nedod sēnīts divus. Var smiltīs noķert. Jā, man īstenībā pazbaig tāds... Sēnīts? Daugmalē. Nu, rītiem meklē dārglietas ar tiem pī. Un pēcpusdienā gailens. Un sēns. Un sēns. Tev neļauj no rītiem gulēt, ja es laiku tev. Labi, kopsaukumā par šīm visām palvietām. Nu, šādas vietas šī ir vajadzīgas pilsētā un vajag vairāk varbūt viņas. Mums tomēr Rīgā, ja mēs paskatāmies iedzīvotāju skaitu, nu mēs tik daudz arī viņi nav. Un būtu iespēja tāpat Daugavmalu tālāk aiz Dienvidu tilti, kur teikt promenādi arī veidot un būtībā gan izdarīt pabeigt. Varbūt vēl tādas palvietas vajag publiskās, kur var cilvēki. Viņas ir pret, laikam. Nē, es esmu par, ja viņas ņem un sakārto. Lai kāds skatās, lai tur nemētājās kaut kāds tur, es nezinu, tie atkritumi, lai viņš nesmird, lai viss ir kārtīgi. Jā, var sakot, tad jūs jāapsaimnieko. Jūs varbūt neesat bijuši tajā pēdējā laikā, varbūt ir viss štokos tagad. Es arī nezinu. Es nevarētu tā komentēt, izklāt. Nu, varbūt arī viss tagad tur ir saimnieks, nu, tur ja kārto. Ja ir viss, ja saka Rīgas doma, ka viss tagad ir sakārtots. Zils karoks pacels, es zinu, kārtībā. Zils karoks, tad ir kā viss ir tā kā... Jā, bet vai tur viss mazajās pludmalītēs, kāds kaut ko ceļā augšā, kādas karoks, es šauku. Tas ir tikai lielajās pludmalēs, jā. Es pat zinu, ka tagad būs Rīgas bēvāči būs tagad. Jop, cikiņ. Jā, tu pieteikti, es glābēju. Mēteri glābēs, tur būtu bum. Nu, redz, cilvēkiem darbīgi. Tu paņemis mēteri glābēm, tad brauc Sauliet vēl. Šāļi arī būs tādi, kas ir muskuļiem. Jā. Jā. Atmiņas raisījās par atiem seriāliem. Labi. Pamela Anderson brauks uz Rīgu. Par šo tēmu skatītāju noteikti, par šīm pludmalēm, mēs vēl parunāsim arī kā citādi raidījumā. Un noteikti arī mediji sekos līdz tam, vai tur ir kārtība. Nevis tikai tajā dienā, kad viņa tiek atklāta, svinīgi pārgriezta lente, cilvēki ienākumi arī pēc mēneša tur ir kārtība. Noteikti mediji tam sekos, līdz arī mēs tam pasakosim. Parunājam vēl par nobeigumu tēmu, kur gribēju parunāt laikapstākļi. Mums soli, ka nāk lielie augstumi virsū, vasara tā kā mazliet pabeigs maliņā. Kā cik ilgi, ko viņi soli? Nu, vēl nav precīzi zināms, kā tur ir. Un pašām visām solīšanām es gribēju iestarpināt. Kā var nesolīt? Te viens interesants tvīts Twitterī, tāda baiba raksta. Agrāk sinoptiķi prognozēja laika apstākļus, tagad viņiem nemitīgi tikai par tiem viņi vienkārši brīdina. Var cikot, viņi vairs neprognozē, jo tās prognozes mainās tik bieži, ka vairs nav iespējams izsakot līdz tam visam. Ja kutīgi sakot, es nekad neesmu sakojusi līdzi. Nu jā, man iPhone'ā tu pasties, it kā tu jā, tagad ir tā, tad tā. Tad tu nepaļaujies prognozēm. Bet tu pēc jautājums bija, vai var paļauties tām prognozēm, ko nevar. Es ko saka? Man liekas, ka nevar. Vienā brīdī to pasaka tā, otrā brīdī tā. Es nezinu, kā viņi tur mainās. Es nezinu, mēs kāds gads apkārt nometnē mēs te skatījāmies reāli, kad pa stundām ir skatīties līdz. Mēs skatījāmies līdz Norvēģi, laikam, NO, vai es nezinu, kas tur saic ir. Bet Norvēģi tur diezgan precīzi, man liekas, var. Un īstenībā tas, ka, ja skatās līdz pa stundām, mēs varējām ieplānot lietas diezgan labi. Zikā, pamodies no rīta, lietas līst,
Lai es nu visu dienu īstenībā paskaties, ka divos būs kolosāla diena un reāli bija kolosāla diena. Ja tas ir ļoti labs kaut kāds saits, tad vajag pasaka mums. Es dzirdēju, jā, ka tie, kas nodarbojās ar kaut kādiem sportiem, kuri vējš, jā, windsurfings un tā tālāk, arī makšķernieki izmanto ļoti daudz šādas aplikācijas un jā, jā, tā kā... Tās ir logiem, kam vajag saulu atrast. Es tieši vēl jautāt, jā, kā ir, bet laika prognozes var ar astroloģijas paņēmienē kaut kā noteikt, vai tas nav iespējams? Man patīk par sinoptiķiem tāds teiciens, ka sinoptiķi sola labu laiku, viņi tikai nesaka, kur būs. Jā, ļoti labi. Mums vajadzīm. Tas varētu būt tā arī, man liekas. Nepasakīs, kur tad būs jau kaut kur, tur būs labs, tur būs slikts. Kurā kontinentā, jā. Āfrikā. Jā, mums redzījums tuvējās beigām, ciemos ir Ines, tomēr redzījums astroloģi. Pastāsti, kas būs šonadēļ? Kāds būs laiks? Jā, kas būs laiks pirmām kārtām, otrām kārtām, kā veiksies biznesa darbos, kā veiksies pasākuma organizēšanā varbūt? Jā. Kas zina? Šī nedēļa ir ļoti piemērota tam, lai cilvēki gūtu kaut kādus ļoti potenciālus rezultātus un tiks dotas labas iespējas. Un labs laiks ir dzīves skolas apgūšanai, izglītības apgūšanai un lietu būtības izprašanai. Cilvēkiem būs augsta koncentrēšanās spēja, bet tajā pašā laikā arī emocionālā puse būs ļoti piesātināta un varbūt pārsātināta. Tāpēc arī dzen ļoti cilvēki orientēsies uz kontaktu veidošanu. Un šie kontakti arī cilvēkiem var nest kaut kādus karmiskus dvēseļu radiniekus. Kas kādreiz tā kā sola daudz, bet vēlāk attīstās kā ļoti interesants scenārija. Tāpēc es ieteiktu šodien izteikt uz laulību piedāvājumus uz laiku, tā kā, nu, atcelt. Atteikt, jā. Un, ja nu gadījumā kāds ir piekritis, tad vienkārši nokonsultēties uz labēlīgo kolonu. Un atteikties. Pēc tam. Piedod. Es ceru, ka tu neizjauc kādam laulību plānu šobrīd. Elmar. Nav. Savukārt, ko es varētu šai nedēļai rekomendēt? Es noteikti rekomendētu cilvēkiem vairāk ieklausīties savā intuīcijā, jo tā viņiem var nepastarpināti atbildēt uz jautājumiem un ieteikt labākos risinājumus, kas tieši priekš viņiem ir paredzēti. Vēl es ļoti rekomendētu cilvēkiem vairāk dzert šķidrumus, jo tie izlīdzsvarot viņu pārsātinātās emocijas un būt tāda skaidrāka galva un skaidrāks tā kā redzējums par lietām. Un konkrēti vīriešiem ieteiktu vairāk strādāt ar rokām, savukārt sievietēm vairāk rūpēties par saviem ķermeņiem, jo tas kolektīvi nesīs labākus rezultātus. Nu, lielstāt, paldies! Rokām man mani kļūdēt. Par izklāstu. Es ceru, skaitā... Vai strādāt ar rokām? Jā, es ceru, skaitā jums kaut kas nodarīja no tā, ko Ines teica. Un jāsaka jums liels paldies, ka atradāt laiku atnākt ciemos. Vēl jums veiksmi jūsu starpos. Tā, Elmār, kad mēs dzirdēsim par kādu jaunu restorānu, kas nāks vaļā drīz atkal, jo ir daudz kā sēnes pēc lietas. Un mēs kā spēkvīri varētu izmēģināt visu to. Jā, saviem puišiem 13.90. Kad tautai vajadzētu vairāk ēst pīces, biežāk uz Charleston, kaut kad uz Elmāro, tad uz El Charlito. Tu pasaki, kur jābūt, mēs būsim. Jā, ar visiem spēkvīriem. Mums jau sezona sākusi. Kur mēs redzēsim pirmoreiz spēkvīri šogad? Bija sezona aizjauklē, nākamnedēļa 8. jūnijā. Būsim Daugavpilī. 8. jūnijas Daugavpils. Labi, ka nebūs. Visi spēkvīri tiek ar Daugavpilī. Un Ines, kā ar tavu mākslu? Kur mēs drīz redzēsim tavu mākslu? Uz citiem termiņiem. Es esmu zinātņu akadēmijā pieejam un arī ļoti labprāt attīstu vasaras sezonē pašu brīnišķīgāko mākslu. Hennu! Super! Tuvojās festivāla sezona. Paldies, skatītāji, ka bijāt kopā ar mums. Ceru, ka bija interesanti. Man bija interesanti būt kopā ar jums. Visu gaišu, lai izdevusies nedēļu. Visu.